Cienījamā saimnes priekšsēdētāja, cienījamie kolēģi, diskutējot par alkoholisko dzērienu aprites likumu, mums tika piesauktas tādas svarīgas lietas, kā uzņēmēja darbības vide, paļāvība, tiesiskā paļāvība, paredzamība un citi ļoti svarīgi aspekti. Tajā gadījumā mēs piesaucām šos ļoti svarīgos apsvērumus, mēģinot aizstāvēt salīdzinoši ļoti vienkārša, prasta produkta ražotājus, kas grauj mūsu sabiedrības veselību. Šinī gadījumā šis jautājums arī ir par to pašu, par paļāvību un par uzņēmēju darbības vidi. Mums ļoti bieži ārvalstu investoru padome, lielie investori, lielie uzņēmumi Latvijā saka, ka tas, kas patiešām grauj uzņēmēja darbības vide Latvijā, ir mūsu tiesiskā vide. Mūsu ļoti neskaidrie maksātnespējas procesi, kur notiek maksātnespēju administratoru un tiesnešu samešanās uz vienu roku, veidojot tās augtos kolhozus, kas galu galā lēmums pieņem tikai atsevišķu personu labā. Un ka šī vide un šī nespēja paļauties uz to, ka tiesā varēs gūt taisnību, tas ir tas, kas cilvēkiem liek šaubīties par spēju sekmīgi vadīt savu uzņēmēju darbību Latvijā. Un ja pirmajā gadījumā attiecībā uz liela iepakojuma, lēta šķidruma tirdzniecību, šis bija produkts, kas ir ar zemu pievienoto vērtību, tad šinī gadījumā attiecībā uz grozījumiem kredītiestāžu likumā mēs redzam smalku, tā saukto balto apkaklīšu vai Bentleyu lobiju. Un šobrīd saimai ir atkal iespēja izvēlēties, vai mēs šoreiz pakļausimies šim smalkajam balto apkaklīšu lobijam, jo galu galā parādnieku kungs runāja ļoti skaisti par harmonizācijas principiem, kas saimai ir ļoti svarīgi, bet neatbildēja uz laimdotas straujumus, konkrēti uz doto jautājumu. Kāpēc tagad un kāpēc konkrēti uz vienu esošu maksātnespējas procesu Trasta Komercbanku. Uz to atbildes mums nav. Tāpēc, kolēģi, atteiksimies no šīs smalkā balto apkaklīšu lobija un ļausim šiem grozījumiem pagaidīt, tad, kad šis process būs noslēdzies. Paldies!